teiksim, aizvērt tām acīm, var uztaisīt flagriolē, uzreiz pokli tam sastāv, tu uzliec, teiksim, atrodi to vidu, tev pat nevajag skatīties vai mērīt. Viena lieta ir tas, ka tas ietrenējās ar laiku, ka tu jau jūti, kur tas ir. Sākumā es atzīmēju ar zīmuli, vienkārši uzzīmēju bumbiņas. Man te pat viena bumbiņa vēl ir palikusi uzzīmēt, nav nodzērusies. Bet otra lieta ir tāda, ka dažreiz, tas gan ir tā, teiksim, kad es pats varu pārbaudīt. Kad, ja es teiksim, ja man te ir tā roka atspiesta, vai arī šeit ir uzlikta roka, ķermenis jau tik ļoti izjūt to kokli, jau tā, teiksim, instinktīvi kaut kā tas ir iegājies, ka es varu, es jau zinu no šeienes, kāds ir tas attālums, līdz kurai stīgai. Savukārt, ja es to roku paceļu, tad tas mērs pazūd. Bet, ja es uzlieku, tad cik mana roka ir, cik viņa ir tā kā, cik tālu jāstiep, es jau to atceros, jau ķermenis to jau atceros. Jā, un kaut kā tas man palīdz, ka es turu rokas vairāk vai mazāk klāt pie rokas. Ja es viņas paceļu, tad man ir kaut kas pārkārt. Thank you.
tas ir tas, ko mēs varētu, par ko es varētu pastāstīt. Es nezinu, arī kā sadalīt pa laikiem, un tagad to ne mēs tā klasu, bet Anzi kaut kādu pusi ir pagājusi. Tu esi pusē, tieši, jā. Nu tad sākam tagad otru pusi. Tātad, jā, tas, ko mēs tagad patrenējāmies, lai tas paliek kā tāds uzdevums, ko, teiksim tā, varbūt tas, ko es parādīju, bija vingrinājums, ar kuru mājās tātad var attīstīt īsumā vēl tas, ka, teiksim, tātad, mēs pagaidām darījām to domu atvarā, kad jūs būsiet mājās vai kaut kur pie ugunskura vai spēlēsiet kopā, tad jūs varat pamēģināt to pašu darīt ar dažādiem akordiem. Tikai maigot akordus, tāpēc arī, piemēram, to maros. Fā. Atkal to. So. La. Re. Tātad principā izdarīt tieši to pārtu tikai ar dažādiem akordiem un ietrenēties, lai tās pārējas ir tāds plūstoris, lai nenojūk ritmus, lai nav ilgi jāmeklē, kur palika tās stīgas vai kas, lai bija, lai viss ātrīt. Jā, tātad nākamais jākot, ko bija tagad jautājums ar tiem musikiem. Tā ir ļoti interesanta lieta man patam. Kad es spēlēju, tas ļoti atvieglo vispār. Nu, man patīk. Es, kad ir viens spēlēju, man ļoti prasās kaut kāds ritmiņš klāt. Arī ar to arī tas sākās, ka es mēģināju. Principā, šis ir pats vienkāršākais, vai arī ar vienu pirču pusi savu mājumā. Varat paskandināt pamatē, kur ir tā īstā vieta, es pieļauju katrai kopēji un savādā. Varētu būt savādā. Nākamais ir, kad arī jūs kļūst. Savādās. Ir jau vienas skaņas. Arī mierīgi var. Thank you.
apakšējo malu. To es varu darīt ar tiem kauliņiem. Mēģināt nekāt uz to vietu. Un principā uz stūrī. Un, ja būtu pilnīgs klusums, tad varētu sadzirdēt, ka viņi iet višķiņ tāds domīgs. Viņš var tātad piemeklēt to tādu augstāku tonīgu un zemā, un to integrēt tajā mūzikā un piedot tādu dzīvu ritmisai. Tā, ir vēl viena. Ir vēl tāda lieta, arī ko var iekļaut kā ritmā. Tātad noslēpēt tas visas stīgas. Vienkārši viens cilvēks ir metronoms.